Nākamā pirmdiena atzīmējot Latviešu dzēnieces un grāmatu autores Ineses Zanderes 60. Dzimšanas dienu. Valsts akadēmiskais koris Latvija un diriģents Māris Sirmais ir atskaņos īpaša koncertprogramma. Tajā ir iekļauti latviešu komponista darbi ar Ineses Zanderes dzeju. Jubilejas koncerta nosaukums būs Uz Rīgu peld mana debesu doli. Un skaņdarbus savīt, ļaušot arī aktieru Gunu Zariņas un Kaspara Znotiņa lasījumi. Kaspars Znotiņš, kā arī Valsts akadēmiskā kora Latvija producenta Māra Jēgere šobrīd ir mūsu studijā. Labrīt! Labrīt. Kaspar, kādu esat iepazinis jubilāru Ineses Zandere? Kad Rīgas laika redakcija un Ineses Zandere, kas tur strādāja, bija pie mums jaunajā Rīgas teātrī kopīgās telpās. Mēs dzīvojām vairākus gadus. Un tad bija viņas dzejoļa krājuma iekšiņa un āriņa atvēršanas svētki, populārā bērnu dzejoļa krājuma atvēršanas svētki, no kura izveidojās izrāde ar Ineses Zanderes dzeju. Tad bija arī pieaugušo dzeja, Melnā šķūskas maiznīca, arī Putna miegā dzejoļu krājumi tā gadu gaitā. Un vēl arī Baltvilka balvas kopā veidotas ar Inesi Zanderi. No, tas dzejas daudzveidīgums, kā varētu būt raksturojums, nezinu, sinusoidāli, eksponenciāli, vai kā tā dzeja ir jūsu skatījumā? Tā ir, jā, tā ir Ineses Zanderes dzeja, sākot ar bērnu pantiņiem un beidzot ar komplicētu pieaugušo dzeju. Māra, kuram Latvija ir cieša sadarbība ar dzejnieci, ar Ineses Zanderi. Latviešu komponistu darbus ar viņas tekstiem nācās grūti vai viegli atrast? Tas apjoms ir ļoti liels patiesībā. Izvēlēties tad Izvēlēties bija ļoti grūti, jo Inese nesa mums daudz ierakstus un viņai bija ļoti daudz idejas, ko viņa gribētu arī atskaņot. Līdz ar to arī tapa vairākas aranžijas, gan Platona Buravicka Sigmas aranžētā dziesma, gan arī tā skatā Eriks Ešenvalds piedalījās vairākās aranžijās. Tā kā. Būs Erika Ešenvalda jauna darbs un Rihards Dubras jauna darbs. Mm. Cik garš tas koncerts kopumā, tīri hronometrāžu ziņā, apjomu, ja mēs varam rakstīt? Pusotra stunda. Nu, tad tāds menedžējams apmēram. Bet kāds būs noskaņojums? Kāda toņkārta, kas par kā varētu raksturot? Septembris. Septembris? Septembris, jā. Skaists un krāsains. Vai ne? Mums ļoti skaisti septembri pēdējos gadus. Tā dzeja, grāmatiņa tīša vai netīša līdz paņēmusies, es te mēģinu saprast, kas tur ir. Pirksts visu laiku bija ielikts. Tagad... Tas ir pēdējais Ineses dzejoļu krājums. Pasākumā skanēs arī vēl krājumos nepublicēta dzeja no krājuma, kas tikai vēl gaida savu izdošanu. Bet būs arī jau dzirdēta un lasīta dzeja. Būs dziedams tātad variants un lasāms variants. Jā, mēs pat arī dziedāsim. Paši? Guna. Aktieri. Drusci. Drusci. Nu, es pieļauju, ka sadarbībā ar Māru Sirmo jums ir arī zināms, zināms meistarklases. Šajā krājumā jums ir pašam arī kāds tāds mīļākais dzejols? Es dzejols bērnība, celis. Es uzcelšu ledus pili un dziedāšu dim, dim, dim. Jūs dejojat vienmēr pa divi, es gribu dejot pa trim. Jūs gribat dejot līdz rītam, līdz galam, līdz aprīlim. Es gribu dejot pēc tam, kad visu jau zināsim. Ar sniega klusumu blīvo, zemi no debesīm šķirt. Es tevi nemācu dzīvot, es tevi mācu mirt. Es esmu vienmēr starp jums, man ir tik ledains celis. Pelēkais izmisums, jūsu vasaras vēlis. Paldies! Ekskluzīvs priekšlasījums jau pirms koncerta, kurš būs 24. septembrī. Atgādiniet lūdzu vietu. Tātad... Latvijas Nacionālā biblioteka Ziedoņa zāle. Vēl tur tā kā no malas ir iespējams arī iekļūt? Jā, vēl ir.